Es domāju, ka arī tas principā ir ģimenes un skolas jautājums, jo ko nozīmē iesaistīties jaunietim politikā, tas nozīmē pieņemt lēmumu. Un jau sākot no skolas gadiem, ja šie bērni tiek iesaistīti lēmumu pieņemšanā un viņi redz, ka viņa tam teiktajam ir nozīme, tas rada viņā to sajūtu, ka viņš ir nozīmīgs gan sev, gan sabiedrībai. Ja, teiksim, klase lēmtu, vai mēs tagad iesim uz vienu vai otru vai trešo pasākumu vai uz muzeju vai pārgājienā, un ja tas bērns ir tas, kas izlem to jautājumu, kas nav politisks, viņā rodas tā apziņa, ka katra balss, katrs personīgais viedoklis ir nozīmīgs. Protams, ka tālāk ejot, viņi vairāk vai mazāk šie politiskie lēmumi tiek pieņemts šajās jauniešu organizācijās. Bet arī te ir jāsaka, ka sabiedrības viedoklis, ka politikā visi ir slikti, ka visi ir noziedznieki, un tai brīdī, kad tu piesaistīsies tai sabiedrības daļai, kas ir saistīta ar politiku, ka tu kļūsi slikts un netīrs, ļoti lielā mērā jauniešus atgrūž no tā. Un līdz ar to es domāju, ka būtu ļoti labi, ja skolā arī tā attieksme par to lēmumu pieņemšanu tiktu virzīta tai gultnē, nevis, ka tu esi politiķis un ka tu esi slikts, bet ka tu pieņem lēmumu un ka tu panāc to, lai tava griba, lai tavs lēmums ir tas, kas arī tiek noformulēts kā likums un ir saistošs pārējiem. Bet arī tā ļoti lielā mērā ir apziņas un attiecību maiņa, nevis likumdošanas maiņa, jo mēs, teiksim, arī izstrādājam kopā ar Latvijas jaunatnes padomi, jaunatnes likumu, kur mēs esam ielikuši iekšā daudz dažādas iespējas, kā mēs varētu atbalstīt tieši jauniešu iesaistīšanos lēmumu pieņemšanā. Bet nevienmēr tas arī darbojās, jo mēs ielikām pašvaldībās, ka jaunieši var nākt un piedalīties lēmumu pieņemšanā, gan arī, teiksim, Saeima ir atvērta.